nevar gadīties. Un šeit ir arī moments, kad tauta, it kā viņi ir iegājusi apsolītā zemē, viņi daudz lietas ir saņēmuši, ar viņiem bijis ir kopā Dievs, viņi redzējuši brīnumus un zīmes, viņiem ir gājis slikti, viņiem ir gājis labi kā ģimene. Šodien ir ģimenes diena, ja? Mēs, nu, pirmā svētdiena. Tāpēc par to runāt. Tad mums ir lielā ģimene, Dieva ģimene, ja tu esi pieņēmis Jēzus Kristu par savu kungu, un tev ir šī mazā ģimene, kas ir tava ģimene. Un tomēr, tad, kad Dievs radīja zemi un debesis, viņš neteica, rūpējies par sevi, un rūpējies par, vat, tev ļoti jārūpējies par sevi. Kurš tev tā teica Dieva vārdā? Tev ļoti jārūpējies par sevi. Tur ir teiks, tev ļoti jārūpējies par Dieva tautu, tev jārūpējies par, Dievs saka, par manām lietām. Kāpēc? Jo tu esi Dieva darbs, radīts Jēzu Kristu labiem darbiem, un tie labie darbi, kā mēs runājam, viņi ir pie citiem cilvēkiem, jo Jēzus un Dievs ir citos, ne tikai tevi, bet tevi ir jārūpējis par viņiem, par to, ko viņš ir radījis. Gan par dzīvniekiem, gan par augiem, un arī par tiem citiem cilvēkiem, kas tev var apkārt. Tev, kur uzmē rūpēties? Tu vienkārši kaut ko dari, tā ir viena lieta. Bet kad tu rūpējies par bērnu, kad māte aprūpē bērnu, viņa var visu domā, un viņa visu laiku, viņa pat pa nakti nevar īsti gulēt. Mamas, kas to zina, kā tas ir, kad gadu gan rīz nevar gulēt, un vēl bišķiņā bērns paliek tavā pašā istabā. Un viņš grozās un šķauda un klepo, ja? Un Dievs saka, tā tev jārūpējas par to manu darbu pārējo. Ģimene, tas ir brīnišķīgs Dieva iestādījums. Ģimene. Un šeit Jozos saka tā savai tautai, jo viņi ir pagājuši projām, tauta sastāv no daudzām ģimenēm. Un tur ir atgriežies atpakaļ pie kaut kādiem saviem elkiem, Jozo ir noskumis, un viņš saka tā, 15. pantā, man šķiet, ja pareizi saku, 15. Jā, 15. Tad viņš saka tā. Visi saka tā, un visi saka tā. Nu, bet ja jums nepatiks tam kungam kalpot, tad izvēlēties šodien paši sev, kam jūs kalposit, vai tiem dieviem, kuriem jūsu tēvi ir kalpojuši, viņu pus Eufrates upes, vai tiem amorišu dieviem, kuru zemē jūs dzīvojat, bet es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Es šodien ir tikai vienu ziņu nest mūsu ģimenēm, lai arī ko dara citi, lai arī ko dara citi cilvēki. Protams, ka tev ir jārūpējas un jādara kaut kas, tev sāp par viņiem kaut kas, bet tu nevari viņu vietā iet debes valstībā. Katrs cilvēks tikai pats to var izdarīt. Bet tu vari rūpēties par tiem, kas tev ir apkārt savā namā, vistuvāk kaut vai tie, ja? Un lūgt par tiem, kādā veidā. Tu saki, es un mans nams, mēs kalposim tam kungām. Pieņemsim, tavs nams tiek atvērts mājas grupai. Tavā namā vienmēr ir cilvēki gaidīt. Tu nekad neatvaidīsi. Tu esi pateicis Dievam, es un mani bērni, mēs vienmēr darīsim tavu darbu, un es mācīšu viņus iet tavus ceļus. Un kā tad mēs ejam, mans nams, mana dzimta, mēs pieaugsim Dieva vārdā, mēs pieaugsim tajā gaismā, ko tu nesi, jo tā ir gaisma, tavs vārds. Un tad, kad cilvēks saprot Dieva vārdu, un ka viņš ir pilns ar to, viņš savādāk dzīvo. Un es gribu, lai es un mani bērni dzīvo citādāk. Lai viņiem ir šī pasaules uztvere savādāk. Tāpēc es iešu uz Dievnam, tāpēc es mācīšos šo te vārdu, tāpēc es mācīšos dzirdēt Dievu, saņemt no viņa atklāsmes, saprašanu, zināt, kad iet no darba prom, kad iet uz darbu, kad ar bērniem kaut ko. Dievs runā, Dievs atbild, šis vārds ir dzīvs. Es mācīšos to no citiem. Es kalpošu tam kungam, kādā veidā es pie citiem cilvēkiem darīšu lietas. Es sāksim ar to, ka Dieva namā un to, ko Dieva nams kaut ko dara pilsētā. Es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Un zināt, tas nams, kurš kalpo kungam, tam labi iet. Ne par vilti gan Salamans, gan Dāvids, kad viņi mirstiņa saviem dēliem novēla, lai viņi šos baušus, šo te likumu, kas ir Dieva taisnība, nu viņa... Viņa pasaules uzskats, kā saka, tas, ko viņš mums dod, ja, tad viņš tikai glabājiet to dziļi, glabājiet to pie sirds sev. Lieciet to savā sirdī, nelieciet, ziniet, kā Bībele noliek plauktā un mēnesi reiz noslaukt putekļus. Nevajag to tā likt, viņš tikai tur te viņu, liec iekšā viņu. Dzīvo pēc viņa, izlasa Dievu vārdu, dzirdi svedināt Dievu vārdu un dzīvo pēc viņa, nevis izvēja laukā un pasaka, tā Dievs, klausies, es atķeksē man, es šodien biju svētdien, atķeksē. Nu,
Es parakstījos tajā lapiņā, zinat, kā projekta lapiņās parakstās un viss. Viņš saka, ne, dzīvo no tā, ko tu saņēmi. Pielieto to savā dzīvē. Un tad jau labi klāsies. Un šodien es gribētu vienu ģimeni, lai viņi paliecina, kā viņus Dievs ir salicis kopā, lai viņi ir laimīgi kalpojot. Un vai tā patiešām to, ko Jozves saka, nu, ka tas ir pareizi. Un tas ir Oskars ar Vinetu. Viņiem ir kāzu jubilē pagājuši nedēļa bija, bet mēs nepaspējām jūs apsveikt. Un cik jums gadu tagad ir kopā? 12, nu brīnišķīgs Dieva skaitlis. Nākot šurpu, vismaz viens no jums, viņiem ir mazs bēbīts, ja? Un jā, šodien tāda liecība, un mēs aizlūksim par viņiem un vēl par ģimenēm, un mums beigsies šis dievkalpojums. Halleluja, slava Dievam, tiešām tā. Mums Dievs ir brīnišķīgs, ne? Un viņam kalpojot, tas ir vienkārši... Redzēt, ka Dievs dar daudz brīnumainas lietas, ne? Un tas ir tas, kas arī dod šo te prieku kalpot, ieraudzīt citos cilvēki, ka citi cilvēki ceļās ārā no kaut kādiem dubļiem, no apstākļiem, ne? Jo Dievs mums ir, kā teikt, ir atrads, tāpatās Dievs man ir atrads, Dievs man tāpatās ceļā ārā no visām sliktām kaut kādām lietām, ne? Un tāpatās Dievs grib, lai caur mums atkal, var svētais gars izlieties un citi cilvēki atrod, vai ne? Un tad tas Dieva mērķis ir, lai mēs nesam šo vēsti, lai mēs nesam to, ko Dievs ir darījis mūsu dzīvēs, ne? Un tas ir, kā teikt, 12 gadu laika. Man pašam 1. Jūnijā ir šī garīgā dzimšanas diena, kad es pieņēmu, ko? Jūlijā, kad es pieņēmu Jēzus Kristu par savu kungu un pestītāju, Tas man ir 13 gadi jau kopā, kad es esmu Dievu, un es nenožēloju to, kad es 19 gados atnācu pie Dievu, man tas ir, jo es pirms tam jau biju daudz lietoju alkoholu, biju daudz, kas daudz, nu, muļķīgas lietas jau izdarīts, ne? Bet manā dzīve izmainījās vienā kaut kādā tādā, mēs braucām kārtējām, nu, tādā, kā jau ir, dzeršanām pie stūras tādā arī braucām, ne, un mums saplīs mašīna pie baznīcas, un es tur iebraucām iekšā, nezinu, tas bija Dieva plāns, ne, tajā, un saplīs mašīna, tieši tajā vietā, un tur tieši mums ir jāiebrauc iekšā, un tur bija tāds pasākums, kas bija kādreiz kopā prieka vēsti, bija tāds, viņi tur svinēja, un bija tās pēdējās kaut kādas dienas, viņa bija it kā aizbraukuši, bet nāk, es redzēju, ka tur jaunieši priecājās bez alkohola. Ne? Man tas tā kaut kā, nu tā, nu, tā nebija tā kā, nu, pieņemam, bet nu, es ieraudzīju to, redzēju, ne? Man dzīve kaut kā tad izmainījās pēc tās reizes. Es kaut ko gribu teikt. un slavu Dievam, ka Dievs man toreiz pieskārās, kad es tomēr gribēju meklēt Dievu, un bija tā patās arī kaut kāda kārdinājuma, bija tā patās arī, kad vēl gribēja, kā teikt, izšaubīt, lai es neaiziet, bet tomēr Dievs pieskārās. Un kad es man uzaicināju uz dievkalpojumu, ne, kam bija jāiet, es gulēju mājās, ne, cits saka, kā tas notiekās, ne? Interesanti. Katram Dievs, es zinu, ka vēl kāds lietas, es gulēju mājās, vienkārši gulēju, vai ko es iešu, zinu, kā tas skurbums izgājas ārā, zinu, ko es iešu uz baznīcu. Un es tā guļu, un uzreiz pēkšķi viens tā kā iesit pa galvu, es domāju, kas tur pieliec kā, es domāju, ka brāvs, nezinu, ka pēc kā neviens nav istabā galvenais, ne? Un es paskatu, es saprotu, ka man jāiet. Un tā man, es aizgāju, man Dievs, nu, tādī dienā es... Ne? Un es aizgāju un pieņēmu arī dienā arī Jēzus Kristu par savu kungu un pestītāju. Un slavu Dievam, pēc tam arī mēs sākam iepazinās ar Vinets tajā laikā arī. Un kad Dievs veda pa brīnumainām lietām cauru. Ne? Un Dievs sveitī ģimeni, tāpatās Dievs palīdz visādās lietās. Ne? Un kad tev iet grūti, galvenais zināt, tas ir Dieva vārds savā dzīvē. Uz ko tev vajag paļauties? Tas ir tas stiprais pamats būs mums visiem. Un tāpatās arī, es arī esmu tikai cilvēks, ne? Mēs esam cilvēki, ne? Sanāk visādīgi, ne? Bet pats galvenais ir, lai tev būtu šis apakšais, šis dzīvais vārds. Tas ir tas, kas ceļu. Tāpatās ir kā todēļ vēlns grib nākt pievilt, tāpatās. Ne? Vēlns grib kaut kāda kārdināt, tāpatās, kaut kādās lietās. Ne? Bet ja tev ir šis Dieva vārds, apakšu tā ir kā instrukcija mūsu dzīvē. Ne? Un tas ir tas, ka tu svētojies, tu jau svētojies
tu lasi to vārdu, svētojies Dievu priekšā, nu, nevis cilvēku priekšā, ne, bet tu Dievu priekšā lauzi sevi, vai ne, un Dievs redz tavu sirdi, ka tu to dari Dievu priekšā, vai ne, un Dievs svētī, viņš palīdz, ne, visādās lietās, un tā, kad tu lūdzi viņu, tu ieraugi, ka Dievs vienmēr blakām. Mans vīrs kādreiz nevarēja trīs teikumus salikt kopā, kad viņam lika runāt. Tajā brīžiem jāgaida, kad viņš beigs runāt. Tas arī ir Dieva darbs. Un es ir pateikt paldies Dievam par ģimeni, ko Dievs ir devis, jo pēdējā laikā pastoties apkārt, kāds tik nav ģimenes, kā cilvēkiem neiet, kā vispār cilvēki dzīvo. Bieži vien pat nevajag seriāls skatīties, te pat mums blakām ir vēl trakāk seriāli kā vajadzīgs. Un tāpēc es brīžiem tā saku paldies Dievs, ka tu esi jaucis tā kā savā azotē, ka man ir vīrs, ka man ir normāls vīrs, ka viņš nedzer nepīpā, ka man ir normāli bērni veseli, jo citi vecāki ir ļoti nelaimīgi, ka viņiem ir slimi bērni un viņi viņiem nevar palīdzēt. Un es pat tiešām pasaku paldies Dievam par to, ko viņš man ir devis, kā viņš ir vadījis. Protams, par to ir jāmaksā cena, lai tev būtu normāla ģimene. Un, bet Dievs nāk vienmēr pretī un Dievs vienmēr palīdz. Un Dievs mums ir visās lietās palīdzējis. Saka, mēs esam cēlušies no mazas istabiņas, kur mēs dzīvojam vien istabas dzīvoklītī. Mēs lūdzām Dievu, man mamma dzīvi, tur visu laiku arī mācīja mums stāvēt uz vārdu un lūgt. Un Dievs mūs lēnām ved uz divi istabu dzīvokli, tagad uz trīs istabu dzīvokli, nezinu, kur vēl tālāk vedīs. Ja? Bet Dievs pieliek tās lietas, ja tās tev nav pašas svarīgākās. Un galvenais, kad, nu labi, tev varbūt ir tas trīs istabu dzīvoklis, bet tev nav apkārt ģimenes. Ja? Un paldies Dievam, kad mums ir gan tas, gan tas. Ja? Bet tas ir tikai pateicoties Dievam. Un, protams, arī Dievam ir jākalpo. Un lai mūsu bērni arī izaug tādi, kas Dievu vārdu zina, un ne tikai zina, bet arī dara un kalpo. Paldies Dievam par 12 gadiem, man neliekas, ka 12 gadi ir pagājuši. Varētu būt kādi 4, es nezinu, kaut kā tā liekas. Āmen. Slāv Dievam, jā. Jo Dievs ir brīnišķīgs, ja mēs paši, kur teikt, Dievu priekšā nākam, es vēl īsti pateikšu kaut kādu vārdu. Es arī esmu darbīgs cilvēks, ne? Un cits saka, kad laika lasīt? Es nezinu, kaut kad ir, kad tu paver, un Dievs runā caur šo vārdu, ka tu kaut ko gribi, vai ne? Un te es gribu no filipiešiem pateikt. Dievs saka savā vārdā filipiešiem otrā nodaļa, trešā no, filipiešiem otrā nodaļa. 13. pāntiņš teica, jo Dievs ir tas, kas jums dod gribu un veiksmi pēc savu labā prāta. Ne? Jo Dievs ir tas, kas dod šo veiksmi šo visās lietās. Ne? Es tev esmu katreiz liecinājis, man katreiz nepatīkās mācīties, es kā biju pasaulies nepatīkās. Bet tad, kad tu atnāci pie Dievu, tu sāc Dievam lūgt šo gudrību. Dievs iedod šo gudrību, es sāku mācīties, es pabeidzu arī augstskolu. Ne? Kad Dievs dod šo gudrību visās lietās, un viņš arī dod veiksmi pēc savu labā prāta, tad tālāk viņš arī saka, 14. Dariet visu bez kurnēšanās un šaubīšanās. Nevajag kurnēt un šaubīties, ko Dievu vārds esi. Ja Dievu vārds saka, ka tev jāsvētojas, tad svētojies Dievu priekšā. Nevis cilvēku priekšā, ne? Bet galvenais, ka tu nu, sevi iekšā svētojies. Ne? Ka tu savu sirdi attīri. Un tad tu redzēsi, ka Dievs piepildi šo Dievu vārdu apsolījumu tavā dzīvē, ka viņš to dos, jo Dievs ir tas, kas jums dod gribu un veiksmi pēc savu labā prāta, viņš grib tev iedot. Bet ja mēs nenākam Dieva priekšā, nesvētām, mēs nelaužām sevi un dzīvojam tomēr pa vecam, un es pa vecam biju ko pagrēkošu, es pa vecam visu padarīšu. Nu, fakts, ka Dievs nevarēs tev iedot šo kaut kādu izdošanos, kaut kādu, jo es savu dzīvē ieraudzīju, kad es Dieva priekšā, es pirmām kārtām es Dieva priekšā svētojos. Ne? Un es redzēju, ka Dievs man pēc tam tālāk veda pie cilvēkiem savēt kopā, ar kuriem Dievs tevi var atkal sveitīt, ar kuriem tu var atkal var pieaugt, ar kuriem Dievs tev dod gudrību. Ne? Un Dievs ir tas, nekā jau viņš arī grib uzgūt, viņš ņem mikrofonu. Un Dievs dod šo visās lietās mums šo gudrību un veiksmu. Ne? Dodas tik vienā novēlu, tāpat tās, kas ir tas, kas paturu ne? Mūsu tādā stiprumā, tādā spēkā. Ne? Tā, ka mēs cētojamies, mēs lūdzam Dievu, ne? Tā, ka mēs nākam kopā lūkšanam, ka mēs lūdzam, ka mēs ieraugam, kā Dievs atbilda ne? Visās lietās. Jo Dievs teica, nešaubies, bet tici. Un nekur, un varbūt nekur tam kaimiņam, tam tur ir divas mašīnas, vai tam tur ir, nezinu, tur kaut kas labāks, vai šitas, vai tas, vai ne? Nekur.
Dievs savu vārdā viņš dod apsolījumus, ne? Un tic tiem apsolījumiem, kad Dievs saka, viņš piepilda, tāpēc tā kā mācītāji jau teica, ka Jozuas arī viņš iegāja šī apsolījuma, bet viņš daudz kurnēja, ne? Viņš neiegāja kaut kādā savā dzīvē, tāpēc arī mūsu dzīves, ja mēs, kā teik, negrib kāpot kurnām, pukstam vairāk, kad kaut kas citam, ne? Dievs nevar tev pašu svētīt, Dievs saka, lūdzu, Dievu, un Dievs piepildīs, viņš saka, Dievs piepildīs, ne, mūsu dzīves viss. Tāpēc novēlam, ka nezūdies, nešaubies, tici Dievam, te tālāk ir 4. Pantiņā ir teikts, 4. Nodaļā, nezūdaities nemaz, bet jūsu lūgumi, lai nāk zinām Dievu priekšā, par pateicību ikvienā pielūkšanā, lūkšanā, un Dieva miers, kas ir augstāks par visu saprašanu, pasargās jūs sirdis jūsu domas Kristu Jēzu, ne, Jo Dievs ir tas, kas dodas un pasargās jūs visās lietās, kaut kādās vienalga ceļos, es zinu, cik man nav Dievs pasargājis, viss, nu, darbos, līgumos, kur es esmu slēdzis, es esmu, nu, ka es esmu liecinājis te daudz, ka Dievs pasargā, Dievs runā, tā kā Dieva vārdā teiks, ka viņš ar caur ēzelu runāja, ne, man Dieva vārdā, man ir atkal runāts caur līgumiem, ka nevajag parakstīt, visādīgi viss kaut kas bijis, bet, ka Dievs ir mūsu, kas apsargā, ja mēs turam šo Dieva vārdu, šo likumu savā dzīvē, un pats galvenākais jau ir tas, ka mēs nesam šīs 10. Tiesas un šos upurus savā dzīvē. Jo manā dzīvē tas jau ir jau, es jau, kad es atnācu pie Dievu, jau, tas būs jau kā 12 gadi, kad es to nesu, kad es to pildu savā sirdī. Pirmkārt, tas ir manā sirdī šī derība noslēga. Un es to redzu, ka tas ir tas, kas mūsu dzīve var teikt ceļu, paceļu, kas mūs vieno, kas mūs vēt, ka mēs to kopā darām ar ģimeni, ka mēs pienesam Dievam šīs 10. Tiesas, un tas mums ir kaut kas svēts mūsu dzīvē. Jo tas ir tas pats galvenākais, ne? Ka tu tici, ka Dievs ir dzīvs, ne? Ka viņš tavā dzīve var svētīt. Viņš ir, jo Dieva vārdā teiks, ka tu pienesi Dievam, ka tu tici viņam, ka Dievs arī apsargās visu vien, ko tu dari. Un tas ir ticības pamats mums, ka tu tici šim vārdam, tā ka mēs kaut ko nesam, mēs kopā noliekam, mums ir tāda viena zināma vietiņa, kur mēs ieliekam, ka mēs to Dievam lūdzam, lai Dievs svētī. Un es redzu, ka tas arī darbojās mūsu dzīve, viņš palīdz visās lietās, viņš bērni, tāpat tās, ka viņiem kaut ko iedod, vai kas tur, kad viņi arī mācās to atdalīt, vai ne? Jo tas ir svēts kaut kas, ne? Mums ģimene, ikvienam tas. Tāpēc esiet svētīt, turieties, meklēt Dievu, ticiet uz viņu vārdu, viņš vienmēr būs blakām, palīdzēs. Amen! Un tagad es gribētu, es jūs gribu apsveikt tev tā. Un tev puķīts arī. Un es gribētu, lai mēs visi pieceļamies un svētīsim šo ģimeni, ja? Lai viņi nes augļus, lai viņi nes augļus šais pilsētās, kur Dievs viņus ieliek, visos viņus ceļos. Jēzus Kristus vārdā, kungs, mēs svētam šo ģimeni, Jēzus vārdā, kungs, lai nāk tavs svaidījums, lai nāk vēl tava gudrība par šiem taviem bērniem. Jēzus Kristus vārdā, mēs tev pateicamies, mēs tev slavējam, kungs, ka tu esi saturējis kopā, kungs, ka tu esi salicis kopā un saturējis kopā, palīdzējis, ka tavs vārds darbojas, ka tavs vārds ir svēts, paties un nemainīgs. Mēs tev pateicamies Jēzus Kristus vārdā un mēs nākam šodien tavā priekšā tieši pēc tava vārda, ko nu pat mēs dzirdējām. Kungs, mēs nākam ar aizlūgumiem un lūgumiem un mēs sakam Jēzus vārdā, kungs, lai šādas kalpotāja ģimenes pieaug Latvijā, pieaug Latvijā šīs kalpotāja ģimenes Jēzus vārdā, nevis tikai viens no viņiem, bet dzimtas, lai ceļas augšā, lai ceļas latviešu dzimtas un kalpotam kungam, lai izmainas šī zeme Jēzus vārdā. Mēs tev pateicamies, kungs, ka mēs varam būt kā sēklas, ko tu sēji mūsu tautā. Jēzus vārdā, lai ar mūsu kalpošanu, ar to, ko mēs darām, kungs, kopā ar tevi, ne pēc sava prāta, ne ar savu gribu, ne ar savu varu, ne ar savu spēku, bet ar tavu garu, Jēzus vārdā, lai paceļas, lai izmainās šī tauta, lai mēs varam teikt savas dzīves beigās, viss piepildīts, kungs, Jēzus Kristus vārdā mēs novēlam, kungs, lai šī ģimene turās pie tevis, neatstājās, lai šī saikne, kungs, ar tevi nekad viņiem nebeidzas, lai tā netiek sarauti, Jēzus vārdā, lai nekādi uzbrukumi, kungs, viņu dzīvē nesarauj šīs saites, bet Jēzus vārdā tikai stiprina. Mēs tev pateicamies, Tēvs, ka tu esi uzticams, paties un vienīgais Dievs. Amen. Amen. Un tagad es gribētu palūgt, ja jau viņi tāda kalpotāja ģimene, vai ne? Nu, kā viņi kalpotāja ģimene, ja? Viņi dzirdēt, ja? Viņi tagad pakalpos ar aizlūkšanu tiem, apsiežamies tagad, ja vēl apsiesties, bet tagad tiem, kuri grib, lai par viņiem aizlūdz.
Ir tāda paceļa rokas, lai aizdos par tavām ģimenēm. Tu gribi? Gribi? Tad iznākam, nākot ārā, mēs parādām savu gribu, ja? Varbūt tev par bērniem, ja lūdzu, par kaut ko. Viņi tu liņās aizlūks, un slavētē nāk, kad tu paņemat instrumentu, ja? Tāds, ja? Un mēs visi lūdzam līdzi, ja? Nākat šurpu tie, kas gribē, lai paņem aizlūdzu. Droši, tas ir pareizi, ja tu, tev ir jāparāda, ka tu gribi kaut ko. Tas vārds darbos, kad tu gribi. Viņš tāpatās, nu, vienkārši pats stāvot Bībelē vārds, viņš nedarbojas. Tev ir jāparāda, ka tu gribi. A tu gribi, ka tu nāc, Dievs saka, vispirms cilvēki, tu un tad es. Nevis Dievs visu izdarīs, tu cilvēki. Steidzies viņam pretīm. Amen. Labi, es... Zināt, kā ir, kad tu reizēm vairs nesaprot kāds datums šodien. Un manu pat tos, kas atgādināja, viņi ir vairākām ģimenēm bijuši par vedējiem. Un ir tāds galīgs absurds iznācis, kad es vēl neesmu iegājis tajā nākamās dienas datumā, bet jūs stāvat, būs vēl labāk tūlīt. Arī te varat nākt šurpu un paņemt savus bērniņus līdzi. Viņiem arī ļoti jauks datums, un šī ģimene bija par vedējiem viņiem. Viņiem rīt taču ir septītais, man nojūk tie datumi. Es tā gaidīju šo dienu, un man beigās sajūkuši datumi. Un tie ir vēl viena ģimene. Man šodien visādi notikumi no rīta notikās, tie arī tie ir manu... ka man tīsit no laukā, no visām manām lietām. Ieskicēt, paceļ rokas vēlreiz. Ieskicēt, mēs svētam, kungs, arī šo ģimeni. Jūs vēdēji, nākat svētat. Jēzus vārdā. Sarabako sidabaka, šisi tidaba, siraba, šisi tīja. Sirandadadaba, sidabaka, šedaba, si tīja. Mēs, kungs, pateicamies. Mēs tev pateicamies, kungs, ka tavs gars izlajās. Ka tavs gars joprojām, kungs, saliek cilvēks kopā. Tie, kas meklē, tie atrod. Kungs, kuri tevi meklē, tie tevi atrod. Tie atrod tava gudrība savā dzīvē. Mēs tev pateicamies, kungs, lai tas pieaugšai zemē. Ka mēs uzticamies nevis sudabam un zeltam, nevis cilvēkiem, nevis viņu solījumiem, kungs, bet taviem apsolījumiem. Tavām lietām, kungs, mēs tev pateicamies, Tēvs, un lai Jēzus vārdā, Dievs, tev rokas stiprina šo ģimeni un ieved, kungs, savā aicinājumā, tajā aicinājumā, uz ko tu esi viņš katru aicinājis, kungs, lai šis darbs, kam tu esi redījis viņus, lai Jēzus vārdā parādās, redzams, Jēzus vārdā un atnes daudz augļus, lai šis aicinājums atnes daudz augļus, lai tavs kas izdaļās savu šiem darbiem, Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev slavējam, ka Tu esi dzīves Dievs, ka Tu vādi mūsu dzīves darbos, ka Tu mūsu vādi tajā mērķi un kam Tu esi mūsu radījis. Mēs Tev pateicamies, Dievs, mēs Tev slavējam. Mēs Tev slavējam, Dievs, lai mēs un mūsu nami kalpot tam kungam, vienalga, ko citi dara. Mēs kalposim tam kungam, lai mēs esam atdalīti Dievam, lai mēs esam patiesi atdalīti Dievam. Atdalīti, vienalga, uz kuriem šī pasaule iet. Mēs kalposim šim kungam. Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies, Tēvs. Aleluja, slava Tev, slava Tev, kungs, slava Tev, slava Tev, kungs, ir Tava slava nolaižas, Jēzus vārdā, kungs, par šīm savienībām, ko Tu esi veidojis, ko Tu esi darījis, un paldies Tev par bērniem, ko Tu esi devis. Mēs Tev pateicamies, Jēzus vārdā. Es un mans nāms, mēs kalposim Tām kungām, es liecinu, ko citi dara. Amen. Nu jā, un tagad jums četriem jāpaskalpa būs. Pakalpot šitiem, ejiet klāt un aizlūdziet visiem. Dievs saka, uzlieciet rokas, un tie tāds ziedināti, un ģimenes tāds ziedināts attiecīgs, ejiet klāt un lūdziet.
Lielā ģimenē mums ir tētis un tētis mums ir atsūtījis brāļus un māsas, viņš sūta reizēm vienu pie otru mums, ja? Un apsēžamies. Es zinu, ka būs liels izmaiņas. Lūkšanas pašas savā spēkā padara lietas, tas tev jāzina. Lūkšanas pašas savā spēkā. Nevis cilvēks ir kaut kāds brīnumdars, bet lūkšana pati savā spēkā, tāpēc Dievs ir līdzis mums celt dievnamus, kuri ir lūkšanu nami. Un ir jābūt lūkšanām šeit, citādi izmaiņas nebūs, mēs varam ļoti vilties, mēs sakat, viļamies Dievā. Dievā nevar vilties, jo viņš ir pastāvīgs. Mēs esam tie, kas ir mainīgi, un mums reizēm nu, liekas tā, ka mums tā gribētos, lai viss, ko es gribu, ka tas lai notiek. Bet tikko Oskars lasīja to vārdu, ja, kad Dievs mums dod gribu, darīt pēc viņa gribas. Viņš mums dod savu gribu, viņš iedod savējo mums. Ja? Un mums ir viņa jāpieņem šī viņa griba, jo tā parasti ir laba. Ja? Tāpēc, lai Dievs mums dod šo gudrību, pieņemt šo viņa gribu un dzīvot pēc viņa gribas, jo tas ir labākais, kas mūsu dzīvē vispār var būt. Un tā kā mums ir tad lielais tētis no lielās ģimenes, viņš mums atsūtīs kādu vīru, kas jau sen par mums domā, bet viņš bija neredzams visu laiku. Zini, kā viņš par mums domāja? Viņš brauca meklēja sponsors, lai varētu tev tajā paciņā kaut ko ielikt. Un ne tikai paciņā. Zinat, ja atkal Dievs nebūtu izmantojis viņa dāvanu un viņa gribu kalpot Dievam, un ja viņš nebūtu vīrs, kas pateica, es un mans nams, mēs kalposim tam kungam, tad, diemžēl, droši vien mums jau kādu laiku daudz kas nebūtu, un katrā ziņā es varu pateikt, dimdiņ kāpos zupu mēs nevarētu ēst. Tik bieži, kā tagad mēs to darām. Un tas ir Īvo Jēkabsons. Caur viņa dāvanu Dievs mums atsūtīja no dimdiņkāpostiem veselus 200 kg skābus kāpostus, skaistos spainīšos, akurātos. Mums pašiem nebija meitenēm uz ceļiem, uz augstas grīdas, tur viņi tur jāgriež, jāstampā, jātīra, jāsāl, kā mēs to esam darījuši vairākus gadus. Un Dievs izmanto mūsu dāvanas priekš citiem. Mēs
rūpējamies par citiem un tā mēs kalpojam Dievam. Un Dievs mums parāda, kur un kā un kāpēc mums kaut kur jāiet. No sākuma mēs nezinām, mēs vienkārši nākam, meklējam Dievu, bet pēc tam viņš mūs sāk sūtīt pie citiem cilvēkiem. Un tādī brīdī ir tā, ka tad, kad tev ir kaut ko kļuvis drusku labāk, neapstājies savā ceļā. Tas ir īstais laiks, kad Dievs tevi sūta jau. Un tas, kārt viņš sūta jau pavisam tikko to es degu un apsildīs tēva namā. Nu, es teiktu, lielāko brāli pie mazākā brālīša, ja? Nu, aiziet pie mazā, pie māsiņas, aiziet pie brālīša, ja? Tā vecāka saka, ja? Nu, te tāpat tās ir. Es aicinu, Ivo, tevi iepazīstinu ar tevi. Mums būs šodien tāda kārtība. Ivo tagad iepazīstinās ar sevi, nedaudz pastāsies par sevi, tad viņam būs seminārs. Viņš šeit atbrauc ar semināru, mēs izsūtījām jau tās nu, ziņas, jā, tad viņš it kā iesāks jau semināru. Bet pēc kaut kāda laika būs pārtraukums, un tad es gribu jautāt, cik cilvēki ir paliks uz semināru, jo seminārs ir ļoti labs, vai ne, kludīdznieki? Kludīdznieki, kuriem patika vakar seminārs, kur tie no jūs bijāt un visiem patika? Jā, un tagad jautājums, kuri gribēs palikt arī uz semināru, nu kludīdznieki jau noklausies, viņi tā kā laikam brauks mājās, jā? Ā, un mums ir jāizdara vienu lietu, jā, pirms. Ivo var palīdzēs mums upuru savākt, jā, arī pareizi. Tad, es jā, nepareizi izdarīju, laikam bišķi, jā, bet nu, tātad, es gribu pateikt to kārtību, lai tu zinātu, cik cilvēku grib izmainīt savu dzīvi un kļūt veiksmīgāk. Jā, ir lietas, ko mēs mācāmies Dieva vārdā, bet ir lietas, kas ir uz šīs pasaules, jau zināms, mēs vienkārši to nezinām. Un mēs nekad par to neesam interesējušies. Un šodien Ivo grib padalīties ar savu pieredzi, ar savu aicinājumu, ar savām lietām, ko viņš ir apzinājis, zina, un kas ir vienkāršas, bet mēs vienkārši nezinām. Un Dievs saka, ka mēs aiz neziņas viņu tautiet bojā. Un ne tikai no viņa vārda neziņas, bet nu vispār no kaut kādām lietām. Ja? Un viņam ir pieredze gan ar Dievu, gan citās lietās. Un viņš mums varētu padalīties ar mums. Ja? Tad īsts ievads, un pēc tam būs tāds, kuri paliks uz semināru? Pēc semināra, tad pusdienu šodien nebūs uzreiz, ja tu ļoti steidzies, tad tu varēsi Ivo pabeigt savu ievadu, un pēc būs maz pārtraukums, tu varēsi saņemt savu paku, spaciņu, ja, un tu varēsi iet mājās. Bet pārējie, kas grib semināru, paliks. Tikai man jautājums, vai ir parakstīt? Paraksti savākt? Jā, pie pakam būs parakst, labi. Un tad tie, kas paliks, tad tie paklausīsies semināru vienu daļu, un tad mums būs pusdienas, jo mēs vienkārši nevaram paspēt visu. Tad būs pusdienas, un Ivo te uzsauks visu kaut ko, un visiem, kas būs seminārā, būs arī dāvans. Te vakar mēs dabūjam dāvans, ne pa jokam. Tie, kas palika līdz veigām, tie bija pavisam liels dāvans. Bet, nu, viss, zinat kā, viss ar gaidīšanu nāk, ja? Un tā kā es lūdzu tevi Ivo, un tad Ivo beigās arī, pat cik viņš ir finansu cilvēks, un tas, kurš nes upurus, un kurš... savāc upurus no uzņēmējiem un pats arī ļoti dāsni upurē. Es domāju, ka tad viņš beigās arī pateiks savu nostāju pret upurēšanu un mēs arī upurēsim, ja? Tu visu aizies mājās, bez upura. Nē, tad tik tu jau ne, tu līdz kādiem apvieniem. Apvieniem tas ir pēc, pirms. Labdien, mani sauc Ivo. Nevarēju saprast, kā ģerties, tas skatos visi dažādi ģerbjās, bet laikā mēs cieņas mācītājiem uzvēl kā kasaiti. Bet, nu labi, es nezinu, ko es stāstu. Dievs ir labs, viņš žēlstī paliek mūžī, un jūs esat ļoti jauki cilvēki, un es brīnišķīgi un veiksmīgi cilvēki, kāpēc to varat teikt, tāpēc, ka jūs esat šeit. Jo, ja kurš, kas nāk pie Dievu, viņš arī saņem no viņa. Un to, ko mēs varam saņemt no Dievu, mēs nevaram saņemt no pasaules. Un respektīvi, to, ko pasaule dod, īstenībā viņa nevar iedot to, ko var iedot Dievs. Viņa ar vienu roku paņem, ar otru roku atņem. Jā, labi. Labi, tad īsumā tad par sevi nekas nevar būt labākā liecība. Es netaisīšu sprediķi, es varbūt izskatos pēc mācītāja, bet es neesmu mācītājs. Jā. Ļausim jaunai paudzē aiziet. Sirds priecājas, viņas redz vēl skraidam. Vienu otru pat slavēju šitādu te, es domāju, nu super. Tā kā.
Jūs jau domāt laikam, ka es baigi krutais esmu, ne? Man ten stādēja priekšā baigais finanses vecis, baigais ziedotājs tur. Bet, nu, es jums varu pateikt tā, ka, nu, es jau labdarību darbojos kaut kādus 3 gadus, nu, es algu neesmu saņēmis vispār. Nu, labdarības organizācijas man neko nav maksājis, bet man Dievs ir svētījis, un visu laiku man ir bijis periods, kad es jau sāku darboties labdarības organizācijā, un sievai es jūtu, ka ar veselību diezgan nevisai labi saistībā ar darbu, ka viņai bija jāpārtrauc darba attiecības, un es viņai teicu, tevi jāatprūv no darba, nestoties uz to, ka es nesaņem algu, bet Dievs parūpēsies par mums. Un man tā doma bija tā, ja arī tas nenotiks, es atradīšu darbu, nu, viss būs labi. Bet, nu, es strādāju labdarībā, Dievs bija gādājis par visu. Nu, mēs pa visu to gadu, nu, nebija jārūpējās ne par ko īpaši. Pārtika bija, apģērbs bija, dzīvoklis apmaksāts bija, varbūt nebija baigi tur daudz liekas naudas. Nauda arī bija, viss bija. No kurienes tas viss nāca, no visām malām mēs neizstāstīšam smalāk, kāds viss notikās. Bet katrā gadījumā Dievs deva atpūt manai sievai, viņa atkopās un ar trešo piegājumu arī pabeidz augstskolu. Tā kā, nu, tā. Jā, nu. Man vairāk īstenībā, nu jā, bet es saku, nevaru neko palaist. Man vairāk īstenībā tas asociējās ar to, ko es īstenībā biju sagatavojies. Nu, tā kā visi jau saka, domā, nu, seminārs, atkal mācības, atkal Dieva vārdu sludināšanu, cik var. Tā kā mācītājs tikko nosludināja, rekur par Dievu. Vēl Dievu vārdu arī nosludināja, nu, tagad vēl te Ivo kaut ko te darīs. Cik tas ir ievīgi. Un vēl šitāds jauks laiks un vēl te ko darīt. Bet es jūs gribēju iedrošināt ar to, kad... Nu, es nevarētu teikt, ka es biju ļoti veiksmīgs cilvēks. Es varbūt iesākšu ar 8. Klasi. Par cik vakar es arī iesāku ar šo te, tad es arī iesākšu arī šeit ar to. Vienmēr sakot, nevaru teikt, ka es nebiju cilvēks, kurš negribēja tiekties un mācīties, un es to darīju diezgan cītīgi, bet man īsti labi tas nesanāca. Un 8. Klasi es pabeidzu liecībā, man bija latviešu valodā 2 divnieki. Es līdz šai dienai nevaru saprast, kā es pabeidzu pamatu skolu. Bija eksāmeni, noliku visus eksāmenus, bet es sapratu, ka es nepalikšu ne par ko. Skolā, kad jāiet mācīties kaut kur citur. Jo bija tāda situācija, nu, lai bišķi labāk saprast to situāciju. Ja, piemēram, es algarbā kaut kur sapratu, es aizgāju uz konsultāciju, paprasīju skolotāju, lai man paskaidro, kāda dīsturi jābūt visam, un viņi man tik gudri izskaidroja, ja es kaut ko sapratu pirms tam, tad es nesapratu vairs neko. Un tad viņi manās acīs ieskatījās, un viņa teica, nu, jā, es redzu, ka tu nesaproti mājās. Forša konsultācija. Nu, tā es ar to lietu tā cīnījos, un tad es nokļuvu tehnikumā, sev nezinot, ka tur ļoti stingri pasniedzēji. Bet toties bez iestēja eksāmeniem tika iekšā Kandavas sauhos nehtikmā. Savu laiku viņš tā saucās. Lauksaimniecības mehanizācijā. Nu, studijas bija līdz 4, un katru dienu pēc 4 man bija jābūt uz 5 stundām. Kaut kādā līdz 7 vakarā es pavadīju mācoties. Jo tur nedeva atlaides, tur man iemācīja latviešu valodā pieturzīmes likt pareizās vietās. Un arī literatūrā es uzrakstīju... Tad, kad bija jāraksta par kaut kādu grāmatu, tur, nu, tad es tā kā nesacerējums, bet atskaita. Es biju uzrakstījis, man uzrakstīja, nu, vērtējumā. Uzrakstījis, tu esi uz 3, bet es zinu, ka tu nezini. Nāc pēc stundām. Nu, teiksim, tas pirmais gads priekš mans bija nenormāls smags. Un bija daudz, nu, nedaudz cilvēku, kur taisījās iet prom, tai skaitā arī es gribēju aiziet prom. Un tad es, ir mums vecāki, man bija mamma, un es viņai piegāju, teicu, varbūt es iešu prom no tehnikuma. Jā, man vajadzēja tikai iekrāmēt iekšā vēl. Un tad vajadzētu nostāties tur, laikam un spaidīt pogas. Nu, jā. Tāpēc, nu, es gribēju iedrošināt, varbūt tas jūs palikt tomēr
Es varbūt tādā jocīgi tas to tik stāstīju, tāpēc, ka tas īsti. Es gribēju kaut ko uz ekrāna rādīt, bet man teica, ka man spredīts jānodod. Bet tagad man pasaka, ka man vienkārši kaut kas jāpastāsti. Vienmēr sakot, man mamma pateica, jā, tu vari iet prom, bet no sākuma pabeidz tehniku, un tad droši ej prom. Un es saku, nu labi, kādas problēmas. Man par brīnumu otrais kurs bija vieglāks, trešajā notura bija arī interesanti. Un tad ceturtais kurs pienāk tā, ka jāgatavo tas diplomu projekts, tur kaut kādu pusgadu jādarbojās. Nu, un es un vēl trīs cilvēki, mēs tikām pie visstingrākā pārsniedzēja tehnikumā. Un visi smējās par mums un teica, ka, nu, ņemiet dokumentus un neiet ārā, netērēt savu laiku. Nu, bet mēs turpinājām to darīt. Uztaisījām diplomu projektu, sākās vērtējumi, nostād visas rindā. Mums diplomu projekts bija, man, tād, man pašam tāda sajūta, ka tas bija bērndārs līmenī, man bija tur uz lielas lapas sarasēta traktoriņa, un tad es rādu visu to procesu, kā viņi tur strādā, un ka tur tur novāc, tur to aizved. Un tāda man aizstāvēšana bija. Citiem tur daudz sarežģītāk bija viss tas, tur kaut kāds reduktorus tur sarasē, un tad viņiem bija jāstāst, un vēl nezinu, ko jādara. Bet katrā gadījumā mums nolika viss strīpā un teica vērtējumu par katru. Un faktiski sāk ar tiem, kur ļoti labi mācījās. Nu, viņa vidējā atzīme bija 4-5 no 5 balva sistēmas visu tās studiju laikā. Viņiem 3. Es domāju, kāds te tagad vērtējums būs man. Nu, ziniet, es diplomu projektu aizstāvēju uz 5 uz augstāku atzīmi. Man pa brīnumu es. Tā es pabeidzu tehniku. Nu, lūk. Tagad man jāpārlēc laikam baigi stipri uz priekšu. Kā tad uz beigās nonācis līdz tādai dzīvei, līdz kurai esam nonācis? Tas tobišs nonācis pie Dieva. Ziniet, man kaut kā domas galīgi nesakarīgas. Esmu piedodiet. Super, man tūlīt tās viss saliks. Jūs daudz baudīt bišķīt. No tā, ko jūs pēc tam varbūt jūs gribēsiet ļoti arī palikt. Es nolikšu mikrofonu, bišķi kā atpūšaties, ielaka telpa. Man ir ideja. Būs ļoti labi, ja es izdarīšu lietas otrādi. Te man jūs mācītāji Ines teica, lai es bišķīt pa ziedojumiem pastāstu. Ja? Esat ļoti brīvi, pirmām kārtām. Otrām kārtām es jums pateikšu, ka Dievam jūs ziedojums nevajag. Ko Dievu tas stāsta? Tā nevar būt. Dievam nevajag jūs kalpošanu. Jūs to zinājāt? Gudri cilvēki, izglītot. Dievam vajadzīgi ir mūsu sirdi pār visam. Nav jēga tam, ja jūs sagatavojat desmito, es to darīju ilgus gadus.
zināju, tas kā likums, es 10 nogriezu, tas pieder Dievam, tas nepieder man, un galu galā visi kārtībā, es visi esmu izdarījis. Bet, nu, manā dzīvē ir gais, kā ir gais, un es īstenībā līdz galam pat ar finansiem nebija saprats, kas tad īsti notiek. Bet atklāsim bija tajā, kad tad, kad tu pienes to upuru, tu pienes varbūt tās, kad arī, nu, man pēdējā laikā bišku savādāk ir, nu, tā kā draudzē, parasti mēs aploksnēs liekam 10, tāds nosacījums ir, jā. Bet pēdējā laikā esam prasījis Dievam, nu, es arī ziedoju, arī visu kaut ko darīju un tā tālāk. Bet tad, kad es dabonu to naudu, es viņam prasu, nu, cik ir tā naudas summa, cik man ir jādod. Tur 10 ir bez variantiem, bet Dievs pasaka man konkrēti vairāk to summu. Un no problēmas liek iekšā aploksnē, uzrakstu 10 un ziedojumu. Nu, es bišķīt varbūt tāds, kā lai pasaka, ārpus domājās cilvēks esmu, bišķīt vairāk, nu, nu, teiksim tā, meklē Dievu gribu, Dievu prātu savā dzīvē. Un viena no lietām, ja runājāt par 10, tad, ja jūs gribat viņu pienest, tad īstenībā ir tā, ka, nu, jums bez maz vai ir jāparunājās ar Dievu. Jo viņam īstenībā, nu, viņš nav suns, ka es tur, kad 10, es jau visu izdarīju, ko tu vēl gribi no manas, tu, kad svētī mani. Bet, nu, tā kā bērnam un vecākiem, viņam ļoti svarīgi ir uzmanība. Un Dievam arī svarīga jūsu uzmanība. Jo viņš jau jūs visu laiku uzmana, jūs vēro, jūs svētī, jūs pasargā, ietina, jūs pat nenojaušat to, ko viņš dar ikdienā ar jums. Un tā žēlstība ir tik milzīga. Man ir vārds arī. Parasti ir saka, jā, uz kādu vārdu pamata, lai es ziedoju šodien. Savu laiku, kā lai saka, tagad, bija laiks, kad Dievs man lika darīt neprātīgas lietas, piemēram, aiziet no darba vietas un iet mācīties Bībeles skolā. Kā neprāt, bet no noptas puses atkal viņš visu to laiku, kamēr es Bībeles skolā biju, viņš gādāja. Es tā kā visi saņēmu algu, es arī dabūju, kaut kādā veidā man bija tā alga. Un pienāca pēdējā diena, man vēl tāds, tā kā, bišku sevī pārmetums bija, vai es pats to neizdomāju. Un tad Dievs pakārtoja vienu darba dienu tādā, līdz tām mācībām. Nu, vakarā mums tās mācības sākās 6 līdz 9 tā. Un tad man tā diena tad skraidīja visu tur, tur. Un pēdējā brīdī ielec iekšā Bībeles skolā. Un tad es sēžu, un visu dienu, visa tā diena, kas man bija, man tur grūtas pa galvu vēl joprojām, un es nekad nevar pieslēgties pie Dieva vārda, nevar pieslēgties pie tā, kas tur vispār notiek. Un tad Dievs man saka, ot, tieši tāpēc es tev nošķīru. Jūs domājat, kad, un tad es, zināju, kā ļoti cerēju, kad, nu, beigsies tūt Bībeles skola, un tā, kad bija tāda vairāk tā kā līderu skola. Es domāju, nu, tagad Dievs beidzot ir uz labu darbu vietu, nu, kādu 1000, nu, tā kā, lati mēnesī, un tā, es neesmu ambicijos, bet, nu, es gribu, nu, ir es Dievs tā daru, nu, kāpēc ne? Ko jūs domājat, Dievs man iedeva darbu uz 3 mēnešiem, un ziniet, kur es strādāju? Psihoanalītiskā slimnīcā. Viņš man tur iesūtīja, bet, nu, katrai lietai ir savs nodoms, un tagad jūs paliksiet uz semināru, es bišku vairāk pastāstīs. Bet, tad es saku, Dievs, ko es te daru? Un es saku, bet, nu, man taču vajag naudu vairāk. Nu, tur tā kā maksāja, bet tur ļoti maz maksāja. Nu, tur vēl ar tiem jaukajiem, skaistiem cilvēkiem vēl vajadzēja. Tur kādi viņi 50-60 bija. Tur ganījās un bija tāda vēl, kas bija īpašajā telpā, kuras, nu, tā kā pie nepieskaitāmiem. Nu, par to es varbūt tagad arī nestāstīšu. Bet tā būtība bija tāda, ka Dievs man deva vārdu. Viņš deva no 1. Mozes 12. Nodaļas, ja nemaldos, 1. pants, un tur viņš deva apsolījumu Abrahamam. Viņš teica, Abraham, nebīsties, nebaiļojies, esmu tavs sargs un vairogs. Un beigās viņš saka, tā valga ir ļoti liela. Nu, Abrahams gan bija bagāts, jau pats pa sevi ar naudu, bet viņš teica, man jau neko nevajag. Man bērni vienīgais nav. Un tā viņam bija pat lielākā bagātība. Nu, ar bērniem man ir paveicies, man ir 4 dēli. Nu,
Es varu teikt to, ka tā ir milzīga svētība, jo tāpēc, kad ir ģimenes, es zinu, kuri nevar dabūt bērnus nekādīgi. Un brīžiem, tā kā mēs ģimenēs dzīvojam, mums bērni ir apkārt ganās, un mēs to īsti nenovērtējam. Un liekas, nu tas jau pats pa sevi saprotams, viss jau ir kārtībā. Nu tad, tā, kad es saņēmu tādu vārdu, un tad es sāku apkārt skatīties, nu kur tad ir tā nauda? Viņa taču jābūt, jā, lielā alga. Jūs ziniet, viņa nebija. Un īstenībā pagāja mēnesis, pagāja divi, pagāja trīs, pagāja četri, pieci, pusgads. Come on, kungs, tas nedarbojās. Un pēkšņi, ziniet, ko es sajūtu? Divs spēks tāds uzreiz izgāja ārā no manas tā. Es saku, kungs, piedod, tas darbojas. Es nožēlojos uz grēks, es pieņemu to vārdu atpakaļ, un es sludinu to savai dzīvē. Nu, ziniet, nu, Dievs man ir svētījis, un mēs nezinām, kurā brīdī Dievs ieliek tur, kur mums ir jābūt. Un nekas nevar būt labāks tur, kur pats Dievs mūs veda. Respektīvi, visu tās darba vietas, kur es esmu bijis, visur tur Dievs veds. Vienreiz es savu prātu aizgāju. Nu, tas beidzās ar to, ka man vajadzēja nolikt savu galvu, pagriezties un aiziet prom no tā darba. Pēc apmēram, nu, kaut kādi mēneši 8-9 pagāja. Es biju iztukšojis savu pamatīgi, es vēl piemaksāju par to, ka es tur strādāju. Jā. Lūk, tad noslēgumā es jums gribētu iedrošināt ar to, kad ja Dievs sūta jums vārdu, atveriet viņu. Un dzīvojot ar viņu. Ja jums nav ko citu pateikt Dievam, tad vienkārši apliecinot to, ko Dievs jau ir iedevis. Tieši tāpat tās ar dziedināšanām ir. Es saku, ziniet, nu, visi droši vien zina rakstuviet 1. Pētera 2.24. Ziniet, jā? Ka Jēzus brūcies esam dziedināti, ka viņš visus mūsu vājības slimības uznes pie stabu. Es bišu, kur tā sagrozītas vārds, bet būtība jau ir saprotama. Jēsējs 5.3.3.4.5. A jūs zināt vēl kādu rakstuvietu par dziedināšanu? A jūs esat saņēmuši kādreiz rakstuvietas par dziedināšanu savādāks? Ir kāds zālē? Ko jūs nelūdzat Dievu? Kādu rakstuvietu saņēm? Es no galvas neatceros rakstīt, bet es varu pateikt, ka tur bija rakstīts, ka tur bija rakstīts neviens ierocis, kas vērs pret mums, mūs neuzveiks. Bet Dievs runāja šo vārdu uz mani, ka neviens slimība, kas būs pret mani, viņi neuzveiks mani. Redziet, Dievs darbojās. Ne tikai manā dzīvē izrādās, ka vēl ir cilvēks. Jā. Jā, bet tagad iet runa konkrēti par jūsu situāciju. Tas, kad ir daudz rakstīts, to es zinu. Bet ir tā, ka iedomājoties, es tūlītās beigšu divas minūtes visi. Bija tāda situācija, mēs bijām tā kā, nu, kaut kādā lūkšanas grupā, un man normāls iesnes bija. Tā kaut pielēcies un nevar palūkt. Pilnīgi visu šausmās, visu galvu tādu uzpampus bez mazvai. Un es tur lūdzu, un es saku, Dievs, nu galā, kas notiek? Es gribu lūgt, un nevaru. Es saku, un galā, es esmu Dieva namā, nu kas pa lieta? Es esmu apliecinājis visu tās rakstuvietas pēc kārtas, un nedarbojās. Un tad es saku, Dievs, nu sūti vārdu galā, man vajag to vārdu. Jūs zinat, man Dievs atsūtīja vārdu no atklāsmes grāmatas. Man ir brīžiem tā, ka Dievs iedod konkrētu grāmatu, nodaļa un pantiņa. Es maz nenojautu, kas tur ir rakstīts, domāju, bet kas var būt labs atklāsmes grāmatā. Bet beidzamajā nodaļā ir viena tāda rakstuvieta, ka tur bija tas dzīvības koks, kur lapas bija tautām par dziedināšanu. Nu, ko es jau ilgi nedomāju. Es saku, es ņemu šīs lapas, es viņas ēdu, es viņas iesmērēju, es daru visu ar viņam, ko viņam var izdarīt. Un Dievs, es pasludinu, esmu dziedināts un paldies par tavu vārdu. Ziniet, 5 minūtes, nekāda simptoma. Es varēju mierīgi lūgt un slavēt Dievu, un viss bija kārtībā. Dievs ir brīnuma Dievs, un Dievs grib mūsu sirds, viņš grib, lai mēs viņu mīlam, kaut arī mēs īstenībā līdz galam nesaprotam, ko nozīmē mīlēt.
Jo tāpēc, kad visbiežāk, es domāju, te ļoti daudz nemaz nav piedzīvojuši mīlestību no vecākiem. Jo jautājums jau ir vienmēr tajā, kā es varu mīlēt, ja es neesmu redzējis to pie sevis, ka kāds man mīlē. Ja man kāds ir mīlējis un parādījis piemēru, man, tad es arī varu to atdot citiem. Tāpēc, tagad jūs, ja jūs neesat gatavi pienest upuru šodien, tad nepienesiet. Bet ja jūs esat gatavi pateikt pāris vārdus, varbūt tās mēs vēl iedosim kaut kāds minūtes, divas, trīs, teiksim, lai katrs varētu nu, pateikt tomēr Dievam kādas jaukas vārdas, pateikt par to, ka jūs esat veseli, par to, ka jūs esat dzīvi, par to, ka viņš ir izglābis jūs, par to, ka viņš ir daudz ko izdarījis. Nu, pāri visam viņš ir atdevis savu dēlu, kad viņš ir visu uznesis pie staba, respektīvi visu mūsu vājības, visu mūsu slimības. Ziniet, vājības nenozīmē šī raksturvieta tikai par slimībām, tas arī nozīmē par finansē. Viņš visu šito nebūtību ir uznesis augšā. Un tā, ka jūs to dabūsiet sev iekšā, un saka, es ticu, ka atraisiesies finansiāla svētība arī jūs dzīvēs arvien vairāk un vairāk. Un nebūs tā vairs, kad jūs zinat, ka jums nav daudz tās naudas. Es neaicinu jūs iztukšot maksu šodien, nebūtnē. Bet, lai pienāk tāds laiks jūs dzīvēs, kad jūsu acīs nauda nav nekas tāds īpašs. Nu, kā lai pasaka vēl, priekš manis nauda dotajā mirklī ir mēsla. Tas ir diezgan nu, rupi pateikts, bet tas nav no manas, bet tā ir liela Dieva žēlstība, ka Dievs ielika man tādā, nu, piepildīs ar tādu svaidījumu, ja, kad es viņai nepievēršu uzmanību. Jo Dieva vārds saka, ja mēs pievēršam uzmanību naudai, viņa tā kā putnes paceļās spārnos un aizlidā. Es arī nekad neesmu sapratis to raksturvietu, bet man vienmēr bija nepatīkami. to raksturvietu. Nu, ka viņu aizlido. Jo nauda taču ir vajadzīga visiem. Tas ir normāli, tā ir mūsu dzīve. Mēs ar naudu varam izdarīt diezgan daudz ko. Nu, naudai, nu, kā lai pasaka, ja mums ir nauda, mums ir savā ziņā kaut kāda vara. Mēs varam kaut ko izmainīt, mēs varam kaut ko ietekmēt. Tāpat kā, teiksim, es strādājot ar ziedotājiem, es paņemu no pasaules un aiznesu uz debesu valstīm. Jauka kalpošana, vai ne? Tur arī rakstīs Bībelē tāda rakstvieta ir. Es arī biju domājis par to, kā tas ir tā, ka tu vari aiziet pie lieliem kungiem un paņemt naudu un aiznest tur, kur viņai jābūt ir. Respektīvi, esam tā kā namturis, varētu teikt. Nu, miljonu man vēl nav, bet es zinu to, ka mans tēvs ir bagāts, un viņam resursa nepietrūkst. Un tad, kad man ir vajadzīgs, man vienmēr ir arī šīs brauciens bija apmaksāts. Es varēju aizbraukt kuldīgā, es varēju aizbraukt ne ar tukšām rokām, un es varēju atbraukt arī šeit pie jums, padalīties ar to, ko Dievs ir man dāvājis un uzticējis. Un es jums gribu vēl iedrošināt tas, kad esmu šeit, tā nav nejaušība, jo īstenībā man bija diezgan milzīga izvēle, kur novadīt semināru. Vienkāršāk man to bija izdarīt Rīgā. Nebija nekur jāiesprings, turpat tās dzīvoja, turpat aizēja, novada un miers mājā. Bet mums kaut kā sanāca vienreiz vai divreiz vienreiz tikai satikties. Nu, viņa teica, ka lai nu, kaut kādā es atbraucu. Mēs nekādīgi pie jums nevarēju tikt, vismaz kaut kāds gads vai pusotrs. Varbūt pat divi, es nezinu. Bet pirmo reizi es esmu pie jums. Un tad, kad man pavērā šī iespēja, un seminārs es sen nebiju vadījis jau, bet, nu, Dievs bija pārtraucis to pasākumu, bija jādara citas lietas, to jūs uzzināsiet vēlāk. Es jūs iedrošinu, tāpēc, ka mans dzīves tās ir ļoti interesants. Jo es jums varu pateikt, es neesmu piedzimis bagāto ģimenē, un es īstenībā esmu ieraudzījis to, ka es vienīgais esmu tas, kas var mainīt ap sevi. Visu to atmosfēru, kas ir ap mani. Es varu izmainīt savu ģimeni, es varu izmainīt no tā punkta, kur es atrodas, es varu izmainīt visu savu apkārt. Nav nekas neiespējams, iespējams ir viss. Mani bērni var būt prezidenti, var būt deputāti, nezinu, par ko viņi beigās tur būs. Kaut kā nu, tā racījums skatos,
Man brīžiem šausmas galvas saķer vienkārši. Bet es zinu, kad ir laiks un kad Dievam ir plāns un viņš izdarīs to, kas ir jāizdara. Ja es kalpoju Dievam uzticams, Dievs nepaliks parādā. Es kalpoju nevis tāpēc, lai nopelnītu. Kaut arī man Dievs bija ielicis savā laikā vienā darbietā, par kuras pastāstīšu, un es biju sauc uz viņu. Un viņš teica, es tevi mīlu šeit tikai tāpēc, lai nākamajos laikos tev varētu svētīt. Un es esmu savā aicinājumā, un es esmu svētīts. Un nekas nevar būt labāk atrasties tur, kur tev ir jāatrodas. Tā kad, mīļie, 2 minūtes jums, 3, parunājieties ar Dievu. Un es ticu, ka viņš uzrunās, un ka viņš jūs piepildīs ar savu spēku, ar savu mīlestību. Esiet svētīti. Es domāju, mēs tagad pienesīsim Dievam upuru un es ticu, ka mums ir par ko pateikties un Dieva žēlastību mēs esam baudījuši savā dzīvē. Un tātad pēc tam būs neliels, īss pārtraukums, ja? Varēs aiziet paciņas saņemt.